Vienīgā formāli šobrīd izvirzītā kandidatūra nākamā ministra prezidenta amatam – labklājības ministra Evika Siliņa no jaunās vienotības. Ja Siliņa premjeras amatām nominēs, kas būs viņas partneri un cik to būs? Šobrīd tas nav zināms. Lai šīs neskaidrības kliedētu, valsts prezidents uz sarunām nedēļas sākumā aicinājis visu Saeimas frakciju pārstāvis. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Tikšanās laiku secību valsts prezidents izvēlējies pēc frakciju lieluma Saeimā. Ar trim partijām valsts augstākā amatpersona tikās jau šodien, vēl četras tikšanās gaidāmas rīt. Pirmajiem šorīt kārta bija jaunai vienotībai, kuras pārziņā premjera portfēlis bijis līdz šim. Demisionējot Krišjānim Kariņam, partija apvienība amatam izvirzīs labklājības ministru Eviku Siliņu. Viņa apstiprināja jaunās vienotības vēlmi ministru prezidenta amatu nepazaudēt. Mēs neesam par šo jautājumu diskutējuši partijā, bet es domāju, ka mums kopumā konsensus, kāds mums ir bijis partijā iepriekš nemainītos, ka mēs diez vai strādāt ar kādu citu ministru prezidenta amatu kandidātu. Siliņa arī uzsvēra, jaunā vienotība joprojām vēlas redzēt plašāku koalīciju, kuras sastāvā būtu gan līdzinājās valdības, gan opozīcijas partijas. Viena no tām, kas pēc gaidāmajām pārmaiņām varētu iegūt vietu valdībā, ir Zaļo un Zemnieku savienība. Pie nosacījumiem, ja mēs vienojamies par darāmiem darbiem par šo kompleksu, lai valdība būtu rīciespējīga, mēs esam gatavi atbalstīt Eviku Siliņu kā nākamo valdības vadītāju. Kā noslēdzošie uz Rīgas pili šodien devās apvienotās saraksta pārstāvji, kas par labāko koalīcijas modeli joprojām uzskata līdzšinējo. Tajā valdību veidoja viņi, jaunā vienotība un nacionāla apvienība. Taču vairs ne tik kategoriski, kā pirms pāris nedēļām apvienotais saraksts skatās arī uz iespēju dalībai plašākā koalīcijā. Tas visticamāk nozīmētu arī jau minētās ZZS dalību valdībā. Lai šādā koalīcijā strādātu, apvienotais saraksts vēlas garantijas, ka potenciālo jauno partneru ZZS lēmums neietekmē bijušais Ventspils mērs un smagos noziegumos apsūdzētais Aivars Lembergs. Ja jaunā vienotība, tā skaitā varbūt arī prezidenta kungs, izvērtējot visu informāciju, kas ir pieejama, izvērtējot visus riskus, var pateikt, ka šajā nekādu risku nav, tad par to var runāt. Politologa Filipa Rajevska ieskatā, ticamākais scenārijs ir, ka valdība veidos četri politiskie spēki. Šobrīd ir redzams, ka vecais stāsts ar 54 īsti nestrādā, tur kaut kā nav vēlmes, izskatās vienotība īsti negrib. Un ja mēs runājam par otru variantu, tad trīs partneriem 52 balsīm, to jebkurš, kurš kaut ko saprot no politikas, saprot, ka tas nav nopietni, ja mēs runājam par kaut kādām nopietnām pārmaiņām. Atklāts paliek jautājums, kas šie četri potenciāli jaunās koalīcijas partneri būs. Politologs uzskata, ka valdība pie šīs Saeimas sastāva nevar izveidot bez jaunās vienotības. Tāpat pietiekam liela motivācija darboties koalīcijā ir arī ZZS un apvienotiem sarakstam. Bet ceturtais partneris šādā scenārijā būtu vai nu Nacionāla apvienība vai progresīvie. Krišs Kairis, Igors Stācolvs, Peršavics, Latvijas televīzija.